Viņu dzīve ir tikpat dinamiska kā pašu izvēlētie sporta veidi. Viņiem piemīt super bezbailība un viņi ir ekstrēmo sporta veidu fani. Bet šovakar viņi ar dokumentālās filmas Pazūst Latgalē pirmizrādi sevi piesaka arī kā kinocilvēki. Pie mums ciemojas filmas režisori un producenti Gusts Ošmucnieks un Kaspars Alksnis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tātad Pazūst Latgalē šī ideja pati par sevi šķiet tāda ļoti patriotiska. Kā jūs izlēmāt, ka jūs dosieties tieši uz Latgali un tur arī radīsiet šo filmu? Tā ir ideja savu draugu lokā, parasti vienkārši ideja. Apceļot un iepazīt to savu mīļo un pavisam vienkāršo un burvīgo Latviju. Nekur tālu nebraukt ārpus robežām, bet gan saprast, kas mums te ir, pirms tu pazūdi kaut kur prom no mūsu Latvijas. Un ļoti patriotiski un vienkārši ideja. Un tā kā Ome vienmēr stāstījis par to Latgali, cik tur zila ezera un viss ir skaists, tad... Braucām pārbaudīt, vai tur ir tā vai nav. Jā, pa ko te runā cilvēki. Pagājušos ar braucēt? Tas ir, nu jā, nu jau pagājušajā vasarā jūnijā, jā. Divas nedēļas projām, gan arī izvēja 12 dienas. Tas ir arī droši vien tāds stāsts par to, kā noteikti parādījāt vietējiem puikām, ko protat un ko var izdarīt, vai ne? Jā, noteikti. Bija līdz visādi suvenīri un līdz, un katrā vietā, kur aizbrauc, tev sagaidīja kāds mazs bērnu pūlītis, kurš pieauga ar katru minūtu, un tu parādīji viņiem, ko mēs mākam, viņiem kaut ko jauns varbūt tas ir, un arī mums tā ir enerģijas lādiņš no viņiem apkārt. Pastāstiet, kādu ekstrēmo sporta veidu pārstāvi tad jūs tur bijāt? Tātad es slides, ko es pārstāvu, mans draugs Nils Jansons, tad arī... Mountain bike, jā, freestyle mountain bike, es un vēl viens. Tas ir milzīga ātrumā nesties lejā pa kalnu. Nē, principā skateparku un tramplīnu arī, tā kā pierasts mountain bikes, tikai bišķi piemērots freestyle. Jā. Tad bija skateboards un vēl BMX velosipēdes. Tā kā četri galvenie ekstrēmie sporta veidi, no katra mēs paņēmām divus, tā kā tādus Latvijā vai nu zīmīgākos cilvēkus vai sportistus, kas sevi pierādījuši. Un paņēmām devīto filmētāju līdz, kas to visu filmēja. Vienā busiņā iekšā un uz divām nedēļām projām. Mums ir arī neliels sižets sagatavots, mēs varam palūkoties uz video materiālu. Nav pierasti jāgat celties. No Jēkabpils tālāk. Gan rīz aizgājās no pieskari. Šis puisis plauks govi. Ko? Viss pasaules, palīgi graļa! Lepis, lec, ne? Nē. Viss labi, nemulkam. Jā, arī šeit redzējām, ka tā noteikti nav filma tikai par ekstrēmiem sportiem. Tā tiešām ir arī filma par Latgali, kur ir šeit brīnišķīgie skati, ir tās ainavas. Cik lielā proporcijā tas tur sadalās? Kā tas izskatās galā rezultātā? Tas ir, man liekas, tādās četrās daļās tieši šī visu laiku pārvietošanās busiņā. Tad šī skaistā daba, šie triki un cilvēki, jā. Ļoti vienkārši. Tas pats, kas te ir, tas arī viss ir filmā. Parasti visas ekstrēmās filmas ir tikai pa trikiem un kā mēs tur sitamies nos daudz, bet mūsēji domā, nē, ar šo filmu vairāk gribējām parādīt arī tiešām, ka mēs spējam adaptēties citā vidē un ir daba un jā, tā Latvija un viss tas kopā kā sajiet. Izskatījās ritīgi forši. Man īstenībā atgādināja tos... Paņemies nākamreiz dāvi līdz. Nemaz netik senos laikus, kad es... Pazudīsim citur kaut kur. Kad es par 8 latiem Valmieras rotaļlietu veikalā nopirku skritu uz dēlu, gribēju kļūt par freestyleri, bet nesanāca ar tādu dēlu, bet sapnis bija. Jā, starp citu, vai jūs tur tos vietējos puikas arī kaut kā tik ļoti iedvesmojāt, ka kāds tagad, ir, jūs zinat, varbūt apņēmības pilns, ka viņš arī grib kaut kā tam pievērsties. Man liekas noteikti. Un beigās jau ar šo filmu gribam iedvesmot ikvienu, kas ir gan tepat Rīgā, lai saprot to, ka jānovērtē to, kas ir ārpus Rīgas,
un tos pašus, kas ir uz vietas Latgalē, lai novērtētu to, kas viņiem tur ir. Kur apkārt viņi dzīvo, ir jā, lieliska vieta, kur darboties ar šiem sporta veidiem, un tajā pašā laikā lieliska daba apkārt un viss kā vajag. Vai tam ir vienmēr vajadzīgi, nezinu, tur skateparki, nu tā infrastruktūra, lai vispār to varētu darīt, vai Latgalē kaut kas tāds ir? Kā jūs tās vietas atradāt un meklējāt? Mēs jau varbūt arī skatāmies uz skatu, tur bija video arī, kad mājas jumtiņš, piemēram, citi cilvēki skatās kā uz jumtu, mēs skatāmies kā iespēju nobraukt, uztaisīt bildi vai foršu kadru uzfilmēt. Tā kā arī tas nāk ar laiku. Bet zinu, ka mēs panācām ar to, ka mēs bijām ceļojumā, kad Balvos, jā, tagad ir uztaisīts skateparciņš maziņš. Tā kā kaut kādu devu arī devām savu. Kā jūs paši vispār sākāt pievērsties ekstrēmajam sportam un kā tad, vai jūs, teiksim, tur vecāki atbalstīja un nebija tās vienmēr bailes un uztraukumi par to, kā jūs teicāt, nu tur... Tas ir vienkārši, tas ir caur draugu draugu. Tā kā, ja tavs labākais draugs, kā piemēram man sāk braukāt ar slidām, ko tad es stāvēšu malā un skatīšos, cik stilīgi viņš tur lidinās apkārt. Man likās pilnīgi pašsaprotami, ka es arī pievienojos šai kustībai un tā jau 15 gadus laikā augšā lejā. Jā, arī 15 gadi. Kaut kur redzēju bildes video no ārzemēm un es arī gribu to darīt tepat Latvijā un to sāku, tas arī sāku. Latvijā tas vispār ir populāri? Jā, es teiktu, ka jā, un ir ļoti daudz mūsu pārstāvju tieši no šiem sporta veidiem četriem, kas nāk, kas nes savu vārdu arī pasaulē šajā sfērā. Mm. Jā. Katrā ziņā tad gaidām pirmizrādi šovakar Splendid Palace. Jā. Un rīt, es saprotu, rīt arī. Rēzeknē, brauksim uz Latgales ciemos pie latgaliešiem. Jūs tur noteikti arī gaidi, jā. Jā.